Re! Viss ēters ir te! Mēs nedrīkstam nogurt no kara Ukrainā vai pie tā pierast, pārliecināts kāds kuldīgs uzņēmējs. Viņš piekritis Ukrainā dibinātajam labdarības fondam Help Ukraine veidot atzaru Baltijā ar centru Kuldīgā. Visi fonda dalībnieki savstarpēji bijuši pazīstami jau iepriekš, jo kopīgi strādājuši uzņēmēja darbībā. Viens no svarīgākajiem fonda mērķiem ir palīdzēt Sumu apgabala teritoriālās aizsardzības vienībām, taču tiek meklētas iespējas sadarbībai arī citās jomās. Vēl brīdis un šis apvidus auto jau dosies ceļā uz Ukrainu, konkrēti Sumu apgabalu. Aptuveni nedēļas laikā kuldīdznieki, neskaitot darba stundas, paveikuši teju neiespējamo, saveduši to lietošanas kārtībā. Pārtaisot un pārmetinot mašīnas aizmugurējo daļu, tā nopiķēta, nomainīta ātrumkārba un nokrāsoti atbilstoši kara vajadzībām. Tur notiek vienkārši drausmu lietas. Un jebkurā brīdī tas var notikt arī šeit, tāpēc mums ir jāatbalsta vienam otru. Cerēsim uz to labāko, ka viss atrisināsies un tas vienkārši beigsies. Mēs vispār kopumā dāvināsim 100 litru, viņš ielēja 5-6 tagad mašīnā un vēl ceļā mēs saprot, kā nās paņēmis līdz. Tas gan drīz vai tā ir tāda godvieta, ka palīdzētu Ukrainai. Šis ir viens no auto, kas sagādāts ar labdarības fonda Help Ukraine palīdzību no Kuldīgas. Fonds dibināts Ukrainā. Pirms kara tā veidotāji strādājuši būvniecības jomā Sumu apgabalā un tā attīstījušies sakari ar Kuldīgas uzņēmēju Aleksandru Cimermani. Lai fondam veidot atbalsta punktus ārvalstīs, viņi vērsušies pie pazīstamajiem cilvēkiem. Tā no Kuldīgā būs labdarības fonda atzars, kas darbosies Baltijas mērogā. Mēs visi nogurstam no šī kara, tikai Krievija nenogurst, nezinu kāpēc, jo viņam karš nav, viņam ir spēcoperācija. Tad šis nogurums rada tādu skepsi. Saprotiet, tur katru dienu mirst simtiem cilvēku. Katru dienu viņš šauja nost un bombardē. Un tāpēc visu laiku ir vajadzīga šī palīdzība. Esmu pārliecināts, jā, mēs ar Ukraiņu palīdzību nenosargāsim Ukrainu. Un mūsu palīdzību, jo tad tūlītās okupanti būs arī šeit. Un es gribu, lai mana zeme ir brīva. Un tieši tāda tipa mašīnas ar kraus kastu, kur būs visu ložmetēs. Viņa karos tā mašīna, un Dievs dod viņai svētību, lai viņa ilgāk noturētos un palīdzētu. Šeit organizētā palīdzība ir mērķēta tieši Sumu apgabalam, kas robežojas ar Krieviju. Fonds apņēmies, cik vien iespējams teritoriālās aizsardzības vienības nodrošināt ar nepieciešamo aprīkojumu. Tomēr fonda dibinātāji atzīst, ka labdarība nav vienīgais mērķis. Tā ir arī uzņēmējdarbības attīstība Sumu apgabalam ar Kurzemi, jau iepazītas loģistikas iespējas Liepājā un Ventspilī. Daudzām struktūrām, kas ir Ukrainā, tagad ir iespēja pārdot materiālus. Mēs esam saistīti ar celtniecību. Tas ir celtniecības materiāls, kas tāpat ir vajadzīgs jūsu valstī. Ja mēs atradīsim savstarpējo saikni, mūsu un jūsu biznesam būs vēl papildu iespēja arī ekonomiskajā sfērā. Tāpēc darba ir ļoti daudz, plāni lieli, sadarbosimies tālāk. Fonds sadarbojas arī ar Latvijas labdarības organizācijām, kas palīdz Ukrainai, un Reini Pozņaku, kuram ir liela pieredze tieši ziedoto automašīnu nogādāšanā uz Ukrainu. Ieva Benefeldalans, Peršavits, Skrundas televīzija.